Re, viss ēters ir te! Latvijā pagājušajā diennaktī mirusi kāda 34 gadus veca sieviete, kas bija inficējusies ar COVID-19, un tā ir līdz šim jaunākā paciente, kam COVID-19 laupījis dzīvību. Iepriekšējā diennaktī Latvijā atklāta 148 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi, un šis ir līdz šim lielākais inficēšanās skaits vienā dienā. Pēdējās 24 stundās veikti 4759 COVID-19 testi un 3,1% no tiem uzrādījis koronavīrusa klātbūtni. Un tas ir būtiski, jo pārsniedzot 3% robežu var uzskatīt, ka slimība izplatās strauji un nekontrolēti. Vairāk ziņo Vita Anstrate. Aizvadītās diennakts laikā COVID-19 paņēmis kādas 34 gadus vecas sievietes dzīvību. Viņa ir līdz šim jaunākā, kuras dzīvību izdzēs slipīgais vīrus. Kā uzsver epidemiologi, arvien vairāk smagi slimotiem, kas līdz šim ir bijuši šķietami veseli. Konkrētajā gadījumā ar šo sievieti epidemiologi runājuši divas reizes un saslimusī teikusi, ka citu blakus slimību viņai nesot. Mēs varam teikt, ka it kā vesels cilvēks? Tas nav nekas jauns, jo COVID infekcija dažreiz arī veseliem cilvēkiem daudz retāk, bet tomēr var beigties ar smagu klinisku norisi. Mēs kontaktējāmies ar šo cilvēku divas reizes. Sākotnē pirmā reize simptomi bija diezgan viegli, bet situācija strauji pasliktinājas, un otru reizi bija jau grūti ar šo cilvēku komunicēt. Pēdējo 5 dienu laikā Latvijā atklāti 533 jauni COVID-19 inficēšanās gadījumi, un tas ir uz pusi vairāk nekā pirms nedēļas attiecīgā laika posmā. Slimību profilakses un kontrolas centra izveidotajā grafikā redzams tipisks koronavīrusa izplatības ceļš. Piemēram, konkrētajā attēlā viss sācies ar izglītības iestādi un 16 COVID-19 slimniekiem, un redzam, ka no viena perēkļa tālāk aiziet 5 ķēdes. Saslimstot kāda kora dalībniekam, inficējās vēl citi koristi un infekcijas skāra vēl citu mācību iestādi. Otra ķēde aizgājusi sporta klubu un sportistu ģimenēm. Nākamā ķēde skārusi ģimenes draugus un uzņēmumu, kur strādājas COVID-19 inficētais, kā arī divas garas izplatības ķēdes aizgājušas caur draudzēm baznīcās. Šodien konstatēti 148 COVID-19 saslimšanas gadījumi, no tiem daļa saistīta ar iepriekšējiem uzliesmojumiem, piemēram, Rīgas Natālijas draudziņas vidusskolā. Bet jauns vīrusa perēklis uziec Vecpievalgas novadā. Tur vismaz 50 COVID-19 slimnieki un vēl notiek kontaktpersonu apzināšana. Sākotnēji mēs reaģējām uz gadījumu, kas bija saistīts ar saslimšanu izglītības iestādes darbiniekam. Mēs noskaidrojam, ka šis darbinieks bija saistīts arī ar cilvēkiem, kuri bija piedalījies kora nodarbības. Mēs noskaidrojam, ka arī pavisam nesen notikusi arī ekskursija, kas nav ļoti ieteicams. Līdzīga situācija bija kā Natālijas draudzes ģimenes. Saslimuši pedagogi, audzēkļi, skolas darbinieki. Pēdējās diennakts laikā veikti 4759 COVID-19 testi, no tiem 3,1% izrādījušies pozitīvi. SPKC iepriekš skaidrojas, ka 3% robeža ir būtiska, un to pārsniedzot slimības izplatību uzskatām par strauju un nekontrolētu. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.